Rakstnieks ornitologs Kārlis Grigulis, kuram šogad tiek atzīmēta 135. Gada diena, dzimis un pirmos 13 bērnības gadus pavadījis Daugavpils novada Salienas pagastā. Salienas pagasta iedzīvotāji lepojas ar novadnieku, katru gadu rīkojot putnu dienas, kas veltītas talentīgajam putnu pazinējam. Kārlis Grigulis ir vairāku grāmatu autors. Viņš bija bieži un gaidīts viesis skolās, kur bērni ar lielu aizrautību klausījās Griguļa tēva stāstos un mācījās novērot dabu un putnus. Pasākumā Zīlītes dziesma Daugavpils novada skolu mazpulcēni tika iepazīstināta ar izcilā novadnieka dzīves stāstu, kā arī tika iesaistīta interaktīvā spēlē iepazīsti ornitologu. Vēlāk skolēni un viesi devās pie Kārļa Griguļa piemiņas akmens Poguļankas upes krasta malā, lai klātesot Salienas pagasta pārvaldes un Daugavpils novada domes pārstāvjiem svinīgi atklātu informatīvo plāksni. Ar savu klātbūtni pasākumu pagodināja arī divas Kārļa Griguļa mazmeitas. Piemiņas akmens, kur 1994. Gadā uzstādīja Daugavpils rajona padome, atrodas netālu no Griguļa dzimto stumpuru mājām. Tēlnieks Induls Folkmanis piemiņas akmenī iekalis gudrības simbolu pūci. Jaunatklātā informatīvā stenda teksta autori ir Daugavpils novada kultūras pārvaldes vadītāja Ināra Mukāne, kur atzīst, ka šī bija laba iespēja atkārtot iepazīties ar šīs vietas un personības vēsturi. Īpaši viņu uzrunāja Kārļa vecāku, Lielbornes muižas rentnieku Lotes un Mārtiņa stāsts, kuri 1896. Gadā labākas dzīves meklējumos bija spiesti doties emigrācijā uz Sibīrijas Omskas apgabalu. Pēc vairākiem gadiem Griguļu ģimene atgriezās Latvijā, apmetoties uz dzīvi Rīgas tūmā. Mēs, kā šī izcilā cilvēka novadnieki, kopjam šo piemiņu par šo tālo, kādreiz iekopto stumpuru ligzdu, kura izloloja ar šo apkārtnes skaistumu tik lielisku izcilu cilvēku, kuru atceras Latvijas kultūra, Latvijas dabas zinātne. Laika biedru atmiņās īpaši izcels Griguļa fenomenālais talants atderināt teju visu putnu balsis. Viņš ir arī pirmais, kurš 60. Gados izveidoja mūsdienās tik populārās dabas takas un runāja par dabas aizsardzības jautājumiem. Tagad ir labāka tehnika, citas iespējas. Vienalga, te ir instrumenti. Galvenais ir cilvēks. Nu, cilvēka talanti, dvēsele. Jo arī pat mūsdienās nav pavisam nav daudz dabas stāstnieku. Tādu cilvēku, kas varētu ne tikai saskaitīt kukaiņiem kājas un putniem spalvas un uzrakstīt zinātniskus rakstus, bet runāt ar cilvēkiem par to, ko viņi zina, par to dabas skaistumu, par vērtību, par katra dzīves radībiņas personību. Tā kā tādā ziņā Kārlis Griguls ir tiešām unikāla personība, joprojām nozīmīga personība arī dabas aizsardzībā. Griguļa mazmeita teiksme Jansone spilgt atceras savu vectēvu, ar kuru bija iespēja būt kopā līdz 15 gadu vecumam. Tad, kad viņš bija jau diezgan vecs un pavadīja vasaras lielvārdē, viņš vienmēr ņēma mums līdzi uz to savu izveidoto mēžu, kur bija taciņas ar nosaukumiem un varotavas un soliņi, un kur viņam ļoti patika. Viņš tiešām bija tāda sabiedrības dvēsele, jo viņam vajadzēja, lai viņam būtu cilvēki riņķi, lai viņš varētu runāt. Lai viņš varētu stāstīt viņu. Un viņš tiešām to prata aizrautīgi darīt, ka viss stāsts 88 gadu vecumā viņš gāja pa priekšu visiem jauniešiem ar cirvi rokā, lai izcirstu tur kādus krūmus, kas traucēja kādai vietai mežā. Jansons kundze atminis, ka vectēvs bijis talantīgs arī zīmēšanas mākslā, ilustrējot savas grāmatas, gan mūzikā, spēlējot violi un diriģējot kori. Šo muzikalitātes gēnu mantojas arī koklētāja teiksme Jansone. Vai varētu teikt, ka pateicoties viņam jūs pazīstat visas putnas? Es nepazīstu visas putnas. Tur jau tā mazliet ir tāds paradoks, ja ne? Jo kaut kā to, ka tā bija milzīga vērtība, varbūt saprat tikai vēlāk. Ja? Tad viņš mums bija vectētiņš. Un liekas, ka viņš vienmēr būs. Gan jau kaut kad uzzināšu visu. Griguļa mazmeitis pauš, ka viņas no sirds iepriecina novadnieku centieni saglabāt vectēva piemiņu un stāstīt par šo personību jaunākajai paaudzei.